Atlaidies zālē, viņš baudīja balto salu slīdēšanu zilajā debesu ezerā. Noplūktā smilga starp zobiem pastiprināja laisko brīdi. Vakarā kārtējā balle vietējā ciematā. Atglaudis savus tumšos viļņainos matus, viņš piecēlās. Smilgas, puķes, meža pamale. Tie visi varēja aplūkot viņa skaisto augumu. Sejas profila proporcijas bija nevainojamas. Taisnu līniju no pieres līdz degunam. Deguns elegants taisns, proporcionāls sejai. Izteikti gluda piere, žokļa līnija. Zods labi līdzsvaroja ar degunu. Jaunais cilvēks varētu pretendēt uz senās Grieķijas skulptūrās attēloto skaistumu. Spēcīgi muskuļoti pleci. Jauns, skaists vīrietis. Rihards apdarīja vēl piemājas darbus un sāka posties uz vakara pasākumu. Viņš jau vakara scenāriju galvenos punktus zināja. Pie alus kausa sarunas ar tuvākiem un tālākiem jaunajiem saimniekdēliem, paralēli ļaujot savām dzidri zilajām acīm lūkot sanākušās irbītes. Tā Rihards sauca visas meitenes precību gados. Kad sarunas par gaidāmajām ražām, nedienām ar mājlopiem jau sāka nogurdināt, tad Rihards sāka savas tā vakara medības. Irbītes bija sanākušas dažādas, kura tikko pilngadību sasniegusi, kura jau šajā laika periodā dzīvo kādu gadiņu ilgāk, kura ar sārtākiem vaigiem, ar īsāku vai garāku matu rotu. Būsim atklāti, ne jau matu rotu Riharda acis baudīja. Jaunie augumi kā niedrītes vējā vilināja mednieka ērgļa skatienu. Tā kā viņam šādas medības nebija, kā saka, pirmo reizi, tad jau šo visu skaistumu viņš novērtēja ar pieredzējušu aci. Jaunais puisis bija aizmirsis vienu svarīgu dzīves patiesību. Jaunība, diemžēl, ir pārējoša, bet par šo visu vēlāk. Balle sāk uzņemt jastrākus soļus. Danču soļi mīdīja pļavas zāli, kā maizes cepēja mīklu abrā. Viena irbīte tika izdancināta. Nē, tā pārāk kautrīga un bikla. Tur vai pusvakars paies, kamēr pierunās kādu garāku teikumu pateikt. Otra, pēc skata kā cukurgrauds pie tējas, bet nu tie deju soļi tādi stampīgi. Ar tādu būs pagrūti. Trešā, pretstats pirmajai, vārās vienā laidā, pat neieklausās, ko deju partneris saka. Ceturtā meiča, jā, tā tad laikam būs īstā, vismaz šovakar, jo par tālākajām dienām Rihards tik atmet ar roku. Vēl jau visa dzīve priekšā, gan paspēs sievu lūkot. Piemiedzis ar savām zilajām rudzupuķu acīm, Rihards ciešāk meiteni piekļāva sev klāt un grieza neprātīgu deju. Meitene bija apburta no puiša skaistuma. Māk uzturēt sarunu, pieklājīgs, labi dejo. Balle jau pamelē sajuta austošās dienas kautro sveicienu. Rasa jau bija izklājusi savas pērļu rotas zālē. Deju placis varēja uzelpot. Daudzās kājas jau mēroja ceļu, katras uz savām mājām. Piemājas ābeles sagaidīja agro nācēju. Tas bija Rihards. Apmierinātais smīns liecināja, ka viss ieplānotais ir izdevies. Kā režisoram, kad veiksmīgi ir nofilmēts kāds daļdarba skats ar pirmo reizi. Prīmā. Pie sevis nodomājot, Rihards atlaidās gultā,
lai paspētu kādu miega drupatu ielaist acīs. Ikdiena, nepadarāmie darbi. Meitene cerēja būt par puiša iecerēto, kaut gan Rihards zināja, ka šāds status viņai ir tikai uz vienu nakti. Puisis viņu bija aizmirsis. Ja tā piepūla atmiņu, tad izskats tas vēl pazib atmiņu dzīlēs. Bet ir bītes vārds, tak neies visus niekus paturēt galvā. Pēc pāris nedēļām atnāca ziņa, ka kaimiņu pagasts rīkos savu deju vakaru. Ir jau gabaliņš, bet ar zirgu nekāda vaina. Iejūdz ratos savu bērīti, uzvilka savas goda drēbes, pārlaida pirkstus pār matu viļņiem, un Rihards bija gatavs savām medībām. Kā jau pēc viņa jauno meiteņu iedalījuma ir bītes, tad to tur šajā vakarā ar bija daudz. Scenārijs tas pats. Paralēli sarunām vērtēt tā vakara ir bijušu bariņu. Šajā vakarā valdzinājumam paļāvās kāda skaista tumšmate. Kad visi jau bija izklīduši, divi vēl sēdēja ratos un vēroja piena ceļa burvību debesīs. Zirga krēpēs jau lēkāja pirmie saules stari. Ratos pussnaudā Rihards šo visu vakara, nakts norisi novērtēja sev raksturīgajā veidā, ar vienu vārdu – prīmā. Liktenis vēl neko neteica, atļaujot puisim dzīvot ar sajūtu. Es esmu noteicējis, lai jau tā būtu. Šādā dzīves ritmā Rihards aizvadīja 10 gadus. Protams, to prīmā bija ļoti daudz. Jau pašam ar steigu no prīmā vajadzēja pāriet citā dzīves posmā, kā nekā jau krietni pāri 30, bet Rihardam vēl joprojām likās, gan jau paspēs. Tēva saimniecība jau bija viņa pārziņā, jo abi vecāki jau gadus 2, kā nav šai saulē. Tā arī nesagaidījuši, kad dēls nāks pie prāta un atvedīs mājās jaunu saimnieci. Saimniekot viņš prata, lopu, mājputnu, pilna kūts un stallis, plašie lauki apstrādāti, ievērojot augu seku. Pret kalpu ļaudīm arī saimnieks stingrs, bet labs. Bet tas prīmā visam pāri kā neveiksmīgs garnējums, kurš izbojā jebkuru izcilu konditorijas meistardarbu. Apmeklējot pagasta centru, Riharda trenētā acis ievēroja kādu jaunu sievieti. Gaiši, garā bizē sapīti mati, gaišas acis kā vizbulītes, stalts augums. Tā nekas, pie sevis nodomāja Rihards. Viņš iegriezās pie vietējā lopu daktara, jo vienai piena devējai kaut kas vēdera vaina bija. Tad nu jāsarunā vizīte. Sev par brīnumu noskatītā jaunā simpātija arī iegriezās tajā pašā ēkā. Pie nelielā kafijas galdiņa sēdot gan Rihards, gan lopu daktaris saskaņoja labāko dienu apmeklējumam. Dziļākajā istabā kāds rosījās, jo durvis uz šo telpu nebija aizvērtas. Izrādās tur ikdienas mājas soli veica tā pati jaunā dāma, ko Rihards bija ievērojis uz ielas. O, tu jau mājā, teica lopārsts. Jā, tikko pārnācu, atnesu, ko lūdzi, noliku tur plauktā, atbildēja sieviete. Iepazīsties, Rihard, mana meita Mirdza. Ļoti patīkami. Sniedzot sveicienam roku, atbildēja Rihards. Man arī, atbildēja Mirdza un devās atpakaļ uz tālāko telpu.
Apmeklējuma diena Brūneļas apskatīšanai tika sarunāta, un Rihards aizbrauca. Nejaušā satikšanās ar Mirdzu Riharda mednieka instinktam nelika mieru. Lopu dakteris prasmīgi novērsa Brūneļas vēdera vainu, un dienas atkal sarindojās pelēcīgajā ritmā. Beidzot bija atkal darīšanas pagasta centrā. Rihards tās nokārtoja, un kājas pašas aiznesa pie Mirdzes, pa ceļam iegriežoties mazajā veikaliņā, kur nopirka piparkūku, cerot, ka jaunā dāma sapratīs viņa iepazīšanās nolūkus. Jā, Mirdze bija apķērīga, un Riharda apciemojumu ar nepārprotamo žestu uzreiz saprata. Aprunājās abi. Rihards, protams, lika lietā visus valdzināšanas paņēmienus. Tajos arī Mirdze sapinās, kā apreibusi lapsene saldā sulas krūzē. Satikšanās, pastaigas, jo nevar taču visu sasteigt. Pēc laika aplūkojot ziemas apsektos laukus, Rihards varēja savam prīmā sarakstam pielikt vēl vienu. Nepārprotami, lopu dakteris šim aplidošanas laikam bija liecinieks. Cerot, ka būs labs znots, gan izskatā, gan gudrībā, un būsim godīgi arī turībā. Riharda apmeklējumi bija arvien retāki, līdz viņš Mirdzu vairs neapmeklēja vispār. Topošais sievastēvs ievēroja to, un arī to, ka meita steigā kā miglā apņemta. Rokas vairs zina tikai darāmos darbus, garās bezmiega nakts un izraudātās acis. To vairs nespējot noskatīties, tēvs devās pie Riharda aprunāties un noskaidrot, kas un kā patiesībā ir. Vēsā atturīga attieksme pārsteidza tēvu. Lai nu šis nemaisoties, paši tiks galā. Protams, nekas jau nemainījās. Mirdze velti raudzījās uz ielas pusi, cerot ieraudzīt Riharda stalto augumu. Viņš nenāca. Sapratusi, ka ir atdevusi viņam pašu dārgāko, ko var sniegt jauna meitene, Mirdze noslēdzās no ārpasaules. Jā, darīja savus ikdienas pienākumus, palīdzēja tēvam, bet tas viss bija bez prieka, automātiski, kas jādara, jādara. No mājas bez liekas vajadzības ārā negāja. Tēva sirds lūza no šī visa, bet, diemžēl, par tādām vainām zāles vēl nav izdomātas. Riharda sētā pienāca atkal reize, kad bez lopu daktera neiztikt. Velts brauciens, jo saņēma Mirdzes tēva striktu bez liekiem paskaidrojumiem atteikumu. Rihards saprata, kāpēc tā. Nu ko, vai tad nu viens dakters visā apkārtnē? Kāpjot ratos, Rihards prātoja. Pa logu noraudzījās Mirdze, cerībā, ka varbūt ir brīnums noticis un mīļotais pārdomājis. Bet, kad zirgs nogriezās uz lielā ceļa pusi, tad visas naivās cerības izkūpēja kā tvaiki no tikko nokāstiem kartupeļiem. Brauciens bija tāls, jo citu lopu daktoru apkārtnē nebija daudz, tikai vēl viens. Sarunāja, ka atbrauks aplūkot Riharda mājlopus pēc nedēļas, jo ātrāk nevar. Pašam savā apkaimē daudz darāmā. Liktenis jau atvēra atmaksas grāmatas pirmo lapusi. Tā nedēļa, kamēr jāgaida attālais dakteris, vilkās ilgi ar nežēlīgiem notikumiem. Ragulopu saimi bija piemeklējusi iepriekš neredzēta vēdera vaina. Visi kā viens, nēt, stāv galvu nodūruši un vēderi kā piepūstas bungas. Klātam visam spēj tik mēst kūti, jo lopiem palaidies vēders.
Katru dienu pa kādam, kurš šo visu neizturēja. Tajā dienā, kad beidzot tālais lopu dakteris atbrauca, kūtī jau bija palikuši tik pāris izdzīvojušie. Tos tad vēl mēģināja glābt. Tagad Riharda acis nevis irbītes novērtēja, bet gan tukšo kūti. Vajadzēja kādu laiku, lai atgūtos un atspērtos pēc šī visa. Krogū varēs kādu kausu un krogus sarunās novērs domas. Visus brandavīnu izslāpušos apkalpoja skaista krogu smeiča. Agrāk nebija redzēta. Nu jā, Rihards jau kādu laiku te nebija bijis. Ierudi mati, vīgās cirtās, smaids, kas vilināja. Rihards viņu vēroja ar stiklainu skatienu, jo brandavīns jau savu uzdevumu bija uzsācis. Sarunas, smiekli, vēl kāds kauss. Rihards pamodās svešā telpā. Domas joņoja, deniņos pulsēja pēc vakardienas jastrās nakts. Sienas, galds, 2 krēsli, nobružāts skapis un gulta, kurā gulēja viņš un vēl kāds. To ātrumā nevarēja saprast, jo sega noslēpa gan augumu, gan matu rotu. Pamazām atausa vakarnakts notikumi. Krogu smeiča, acu piemiekšana. Riharda acis tam atbildēja. Uz māju ceļš tāls, vismaz šajā reizē. Un abi pieņēma lēmumu, ka augšas istabas gultai ar nav nevainas. Nu pareiz, irbīte taču tā nekas. Vēl viens prīmā, kaut arī tāds pablaus, bet ir. Vasaras svelme ēda visu apkārtni. Tā, ka kraukšķēja vien izkaltusī zeme. Arī Riharda lauki. Vien noplātīt rokas viņš varēja, cerot uz kādu lietus mākoni. Tas atnāca, bet bija jau par vēlu. Rudenī to varēja just un redzēt. Apcirkņi uz pusi tukšāki. Arī naudas maks tāpēc plānāks. Nācās saimniekam izsvērt, kuru kalpas kārtas cilvēku paturēt, kuram paldies par darbu, jo naudas visam nepietika. Savā apaļajā pusmūža jubilejā Rihards sēdēja krogū. Tur jau apkalpoja citus krogus meiča. Tā nebija to irbīšu kategorijā, kura piesaistītu Riharda ērgļa aci. Dzīve kaut kā paskrējusi. Matu rotā ar sirmi pavedieni vijās. Plecu staltums nedaudz sarucis, bet neraugoties uz to, Rihards tāpat bija izskatīgs vīrietis. Vēl jau var paspēt kādu irbīti nomedīt, kura tad saimniekotu manā sētā. Veroties kausā, domāja Rihards. Par saimniecību. Kaut kā nevedās, kā Rihards bija plānojis. Lopu pulks bija lielāks, bet ne tik, kāds bija vecā saimnieka laikos. Lauki ar kā par spīti nesniedza gaidīto ražu. Kaut kā visi bija sasvērējušies pret Rihardu. Pa šiem gadiem vēl neskaitāmi prīmā Riharda sarakstā, bet tā arī neviena nespēja iesaisties viņa sirdī uz mūžu. Baltie mati, saliektais augums, kokas pieķis, kā laulātā draudzene, pavadīja tagad Rihardu visos ikdienas soļos. Plašie lauki bija uz pusi mazāki, jo liktenis bija piespiedis tos pārdot citiem saimniekiem. Puse no kūts jau gulēja ilgā miegā, tik sapņos atceroties par tiem laikiem, kad tur māva, blēja un zviedza. Senatnīgā māja ar likās, ka tur aizvainojumu uz Rihardu. Nav mīļu sievišķīgu roku, kas apslaucītu noputējušās logu acis, kas iestādītu kādu puķi durvju priekšā.
Tik tie prīmā, kā vardes pavasarī, kas lec pār lauku ceļiem, šā tad ieleca Riharda atmiņu takās. Bija pa kādai brunetei, kura zilākām, kura ar brūnākām acīm. Bija arī vēllišķīgi skaistas blondīnes ar izteiksmīgu augumu. Arī melno matu rotu īpašnieces, tā viena it sevišķi. Kā vārds? Kas lai to atceras? Pagalmā bakstot ar spieķi mazos akmentiņus prātoja Rihards. Vienai ar mati bija tik dzelteni kā olas dzeltenums, tajā ropaņu ballē. Vārds? Nu neatceros, situ mani nost. Kur tā balle bija, jā, kā vakar tas nosaukums prātā, bet to dzelteno bižu īpašnieci neatceros kā dēvēt, viņš prātoja. Ja kāds jautātu, cik to prīmā bijis, Dievs to vien zina, nu daudz, sev atzina māju saimnieks. Rāmā vakara krēsla sauca Rihardu uz istabu, laiks atpūsties. Apgūlies, saldi iemidzis viņš redzēja dīvainu sapni. Pie viņa bija atnākušas visas tās sirbītes, ko Rihards savā mūžā bija saticis. Kurai rādīja dusošās pļavas skaistumu, kurai piena ceļa baltumu, kurai siena šķūņa siena mīkstumu. Tas viss bija tikai viena dēļ – prīmā. Visas šīs meitenes nosauca savu vārdu, atgādināja, kur un kad tikušies. Kāda ir bijusi viņām dzīve pēc Riharda prīmā? Tur bija sanākušas visas, ar tiem brūno toņu matiem, ar gaišiem kā rīta migla, ar tumšiem kā melliņu zapte. Pat dzelteno bižu īpašniece bija atradusi laiku apciemot Rihardu šajā dīvainajā sapnī. No rīta Rihardam bija beidzot tā sajūta, kuru liktenis bija pietaupījis īstajam brīdim. Tas bija tukšums, vientulība, sapratne par tiem prīmā, kuri ir pagājuši un arī izpostījuši citām dzīvi. Vienīgā dzīves draudzene ir tas koka spieķis. Atspiedies uz tā, Rihards devās no istabas ārā. Ieslabāk piesēst uz soliņa pagalmā. Apsēdies, viņš pārsteigumā iepleta acis. Viss pagalms ziedos. Vakar to nebija, bet šorīt it kā kāds pa nakti būtu tās tur sastādījis. Rūpīgi viena pie otras auga zemas ar spilgtiem ziediem un apaļu lapu spilvenu. Tās kāds bija sastādījis pie tiem akmeņiem, kurus Rihards vakar bakstīja ar savu kūju, domājot par savām irbītēm. Viņš saskatīja nepārprotamu līdzību ar savu dzīvi. Akmeņainā taka, tas viņš, bet tās puķes pārlaida skatienu pār tām. Ziedu krāsa spilgta, dažāda, gan gaišas, gan tumšākas, gan daža jau piesātinātiem toņiem. Tās taču kā tie mani prīmā, vārdus neatceros, bet izskatu gan, secināja vecais vīrs. Tā viņš sēdēja uz soliņa, pie sāniem koka spieķis un raudzījās savās dzīves puķēs, kuru bija daudz un dažādas, tāpat kā prīmulas. Šo pasaku sacerēja un ierunāja Dace Veikša.